Re, viss ēters ir te! Vēl vakar saņēmām ziņu, ka Igaunijas policija aizdomās par telefonu krāpniecību nesen aizturējusi Latvijas pilsoni un divus Igaunijas pilsoņus. Viņi cilvēkiem izkrāpa naudu, uzdodoties par bankas drošības dienas darbiniekiem un it kā nolūkā apturēt aizdomīgus darījumus. Pierunāja upurus ievadīt savus Smart ID kodus un personisko informāciju. Arī Latvijā valsts policijā bieži saņem informāciju no iedzīvotājiem par krāpnieku aktivitātēm, tāpēc likumsargi mudina par drošības nosacījumiem atgādināt biežāk, sevišķi krievalodīgajiem un gados vecākiem cilvēkiem, kas tieši biežāk kļūst par krāpniecības upuriem. Uz sarunu šorīt mēs esam aicinājuši Luminoru vecāko krāpšanas novēršanas ekspertu Anriju Šmitu. Labrīt. Labrīt. Ja mēs runājam par pandēmijas laiku, tad vienmēr tās digitālās prasmes un attālinātajie procesi nāk priekšplānā, un bez šaubām tas ir šis tehnoloģiju uzplaukums ir arī pļaujas laiks krāpniekiem bijis. Vai tas turpinās vēl pašlaik, vai palielinās to gadījumu skaits, vai tāda zinām stabilizācijas tendence iezīmējas? Nu, ja mēs skatāmies uz situāciju, kas bija jūlijā vai augustā, tad šobrīd tas īpatsvars ir nedaudz samazinājies, bet tik un tā šie krāpnieciskie zvani un dažādas citas krāpnieciskās metodes ir joprojām ar ļoti augstu tendenci, joprojām mūsu cilvēki tiek mērķēti, joprojām viņiem tiek zvanīts un šie zaudējumi arī tiek radīti. Kādi pat labāk ir tieši vispopulārākie krāpniecības veidi, uz ko cilvēki iekrīt? Nu, viss populārākais, protams, ir telefona krāpniecība, to, kur jūs pieminējāt, jau kur krāpnieki uzdodas par šiem te viltus bankas darbiniekiem vai kādas citas finanšu institūcijas darbiniekiem. Tāpat šobrīd pandēmijas ietvaros ļoti populārs ir kļuvuši šīs te metodes, kad krāpnieki mēģina viltot dažādas zināmas kurjeru dienestu pakalpojumus, DPD, Omnivas, Latvijas pastu, nesenas epizodes arī viņi paši ir informējuši. Un tāpat atgriežas arī krāpniecības veids, kas piesaista investīcijas. Tātad šie te viltus finanšu brokeri, kas cenšas piekļūt cilvēku naudiņām, kuras viņi ir sakrājuši, varbūt pandēmijas ietvaros. Mudinot ieguldīt, jā? Jā, tieši tā. Pastāstiet mazliet lūdzu vairāk par to krāpniecības veidu, kas notiek izmantojot kuri ir piegādes dienestu vārdus, jūs jau minējāt, Omniva, DPD, Latvijas pasts? Nu, tā krāpniecības schēma ir tāda, kad upuris parasti vēlas pārdot kādu preci internetā, un šis te krāpnieks uzdodas par pircēju, uzrunā viņu, viņš neuzdod daudz jautājumus par preci, viņš ātri piekrīt tai cenai, kas ir norādīta, un viņš paziņo, ka viņš labprāt šo preci iegādāsies, taču viņš šo pārskaitījumu vēlas veikt caur kurjeru dienestu. Viņš iedod it kā linku uz šo te kurjeru dienestu, kurā tad cilvēkam ir it kā jāievada kartes dati, lai viņš saņemtu šo naudu, un kurjeru dienests vēl atbrauks pakaļ un šo te preci no viņa paņems. It kā ērti, bet šis te links iedotājs ir neīsts, viņš ir viltots, viņš ir uztaisīts ļoti līdzīgs tam, kā izskatītos varbūt DPD vai Omnivas un tā tālāk. Iespējams, iekļaujot arī domēnu nosaukumā šo vārdu pat vēl. Tur ir gan vārds iekļauts, gan arī šīs te ikonas un simboli, kā izskatās šis konkrētais kurjeru dienestu pakalpojums. Tāpēc tā uz ātru acu apskatoties, viņu var pat nepamanīt šīs te iezīmes, ka viņš ir viltots. Ir aplēsts, no kurienes tas viss notiek? Vai tas ir arī tādas vietēja mēroga krāpšanas schēmas, vai tas tomēr ir starptautiski organizēts tīkls, kas, ko arī pierāda bieži vien tieši šī, vismaz telefona krāpniecības gadījumā, krievu valodas saruna, iespējams arī šajos kurjeru pakalpojumos? Jā, tieši tā. Nu, tas, ko mēs redzam, kur arī tā nauda aiziet, ja tas viss ir ārpus Latvijas un tie ir Austrum, tā ir Ukraina, Krievija, Baltkrievija. Ja runa ir par telefona krāpniekiem, tad jā, tie ir ļoti, ļoti lieli izveidoti zvanu centri, kur ir starptautiska organizēta noziedzība, kur šie cilvēki ir instruēti, tiek trenēti un mērķē tieši pa mūsu cilvēkiem, lai radītu viņiem zaudējumus. Tātad, kā vienmēr atgādinām, noteikti vienkārši neielaisties sarunās, ne par ko nediskutēt, un tas ir drošākais veids, kā nekļūt par krāpniecības upuri. Sevišķi spiediens tiek izdarīts sarunā. Jā, drošākais veids ir neielaisties sarunā, bet nu, bieži vien psiholoģiski ir grūti dažiem cilvēkiem aptvert, ka šis spiediens vispār tiek izdarīts jau sākotnēji. Nu, viņi ir daudz cilvēku, kas neapzinās to, ka viņiem ir piezvanījis krāpnieks. Viņi uzreiz tic, ka tā ir banka vai kāda cita finanšu institūcija. Līdz ar to, mans ieteikums būtu visos šajos krāpniecības veidos ir viens tāds, varbūt vienojušs elements. Tur ir ļoti liela steiga un stresa tiek radīts cilvēkam. Ja cilvēks spēj saprast, ka vajag apstāties un kaut vai nolikt telefonu vai uzprasīt kādam citam savu blakus esošam cilvēkam, kā man rīkoties, ko labāk darīt, tas palīdzēs. 9 no 10 gadījumiem nekas nenotiks.
Starp citu, dzirdēts arī par jaunu tādu krāpšanas schēmu viltus interneta veikali. Vai varat pastāstīt mazliet vairāk arī par to? Šeit atkal pandēmijas ietekmē, kad cilvēki vairāk savus resursus nevar nopirkt neko klātienē, tad arī tiek izveidot šie te viltus interneta veikali, kas neatrodās Latvijā, viņi atrodas atkal citās jurisdikcijās un viņus var pamanīt, ja iedziļinās mājaslapas saturos un apskatās, kas tur ir pieejams, kādas ir viņa privātuma politikas, kur ir kontaktu zona vai vispār mājaslapa ir droša un tā tālāk. Tur ir visādi sarkanie karogi, uz kuriem ir jāskatās, un bankas ļoti aktīvi arī vērš uzmanību un dalās ar informāciju, kas ir tas, ko vajag pamanīt. No viens no tiem sarkaniem karogiem bieži vien ļoti netipiski zema cena, piemēram, kā mēs zinām, varētu būt, ja, kā mēs zinām, tad tikai slazdā sieras ir pavelti, bet ja nu tā cena ir ļoti līdzīga un arī tas internet veikals izskatās tik līdzīgi, kā mēs par Omnivu, piemēram, runājam, tas iekļautais nosaukums. Mm-hmm. Kam tad vēl pievērst uzmanību no visas iespējamās rindiņas sīkā drukā, privātu un politiku un tam līdzīgi cilvēki, nu tomēr būsim godīgi, neizlas līdz galam. Nu viegls veids, manuprāt, ko darīt ir vienkārši pārbaudīt šo te vai nu mājaslapu vai to produktu vienkārši internetā paskatīties, vai ir kādas atsauksmes bijušas. Jo bieži vien būs tā, ka vispār nebūs neviena atsauksme par šo te jaunizvedoto internetu veikalu, vai būs uzreiz kāda negatīva atsauksme, vai arī būs ļoti, ļoti daudz vienādas pozitīvas atsauksmes. Kas arī, tieši tā, liks manīt, kad... Un sarunas noslēgumā vēlreiz atgādinām tas pareizā rīcība, ja tomēr cilvēks... Ir saņēmis zvanu no krāpnieka, ir kritis par upuri, nav kritis par upuri, kā rēģēt tālāk? Vispareizākais būtu informēt savu banku un arī vērsties policijā, jo tas tomēr ir krāpniecības mēģinājums, pat ja viņš ir neizdevies, tik un tā tas būtu jāreģistrē. Jo tad arī policija saprot, cik bieži tad šie cilvēki zvana. Un iespējams var arī panākt kaut kādas tehnoloģiskas risinājumas, kā šos te numurus ierobežot, bloķēt un tā tālāk. Līdz ar to ir nepieciešams painformēt gan banku, gan policiju. Vai attiecīgi kurjeru dienestu, ja tas ir krāpšanas? Kurjeru dienestu obligāti, lai viņi atkal var pa saviem kanāliem painformēt cilvēkus, kad lūdzu neuzķerieties, šobrīd ir tāda un tāda situācija. Cik šobrīd ir liels izkrāptās naudas apjoms? Ir jaunākie dati apkopot? Uz šo brīdi par četrām lielākajām bankām Latvijā būs kaut kā 9 miljoni. 9 miljoni eiro ir aizgājuši pie krāpniekiem. Jā. Te pilnīgi žoklis atkars un pauze iestājas. Ir par ko vēlreiz padomāt. Tai skaitā arī par tām sarkanajām lampām un receptēm, ko jūs šīs sarunas laikā mums izstāstījāt.